Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā pat labi atklāti 7 omikrona vietējās pārneses gadījumi, kas nav saistīti ar inficēšanos ārzemēs, un tas rāda bažas par šī vīrusa paveida strauju izplatīšanos iekšzemē. Arī saslimstības kritums, ko varējām novērot pēdējās nedēļās, ir apstājies. Veselības ministrs Daniels Pavļuts prognozēja, ka janvāra sākumā ar COVID-19 inficēto skaits diennaktī varētu pārsniegt 3000. Vairāk stāsta Zando Zobalode. Par omikronu joprojām nav zināmas daudz, taču par tā lipīgumu zinātnieki pašlaik ir vienisprātis. Tas ir lipīgāks par jau tā lipīgo COVID-delta variantu. Ar omikronu inficējas gan vakcinēti, gan nevakcinēti. Vīruss spēja mainīties ļoti strauji, ienākot katru reizi jaunām mutācijām. Teiksim, ir ļoti liels risks, ka vakcīna efektivitāte krītās un arī medikamenta efektivitāte krītās. Šobrīd vienots viedoklis, ka balsta vakcīna spēja aizsargāt pret smagāku slimības gaitu arī omikrona gadījumā. Cik labi tā pasargās pret inficēšanos radīs laiks, arī to, cik smagi slimos inficētie datu vēl pagaidām nav pietiekami, lai izdarītu plašus secinājumus. Latvijā šobrīd zināmi 38 omikrona gadījumi. Ja mēs sīkāk skatāmies šos 38 gadījumus, tad 23 no tiem ir ievestie gadījumi. Tad no Lielbritānijas 7, no Zviedrijas 4, no Norvēģijas 2, Vācijas 2, Spānijas 1, Malta 1, Nigērija 2, Kenija 2, apvienotie Arābu Emirāti 1, ASV 1. Zināms, ka no minētajiem 38, 30 cilvēki bija vakcinēti, viens saņēmis arī balsta vakcīnu. 28 no zināmajiem inficētajiem ar omikronu jutuši COVID raksturīgos simptomus. Lielākā daļa tā saukto aizdomīgo COVID gadījumu atklāta Gulbi laboratorijā, kas testē lidostā. Laboratorija izstrādājusi savu metodoloģiju, lai pamanītu visus gadījumus, kas neatbilst Latvijā šobrīd dominējošajam deltas pavēdam. Sākuma aizdomīgumu varam noteikt visiem, un visi tie sākuma aizdomīgi tie pēc tam tiek testēti ar mūsu izstrādātu testu sistēmu, lai pateikt, ka tā nav delta, tā visticamāk tas ir omikrons. Lai izvairītos no vēl plašākas omikrona izplatības, epidemiologi aicina testu veikt pilnīgi visiem, kas ieradušies no ārzemēm, īpaši pirms došanās pie tuviniekiem svētku laikā. Zando Zobalode, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.